Kā sekmīgāk attīstīt biznesam un nodarbinātībai vajadzīgās digitālās prasmes, lai uzlabotu kā uzņēmumu, tā arī katra iedzīvotāja konkurētspēju? Šis būs viens no galvenajiem akcentiem digitālās nedēļas norises, kas aizsākas tieši šodien. Digitālās nedēļas pasākuma organizēšanā iesaistīšies vairāk nekā 150 partneri, kā tai nozares uzņēmumi, valsts iestādes, pašvaldības, bibliotēkas un nevalstiskās organizācijas. Ar organizatoru pārstāvi Informācijas un komunikācijas tehnoloģiju asociācijas vadītājs Signe Bāliņa. Intervija turpmākajās minūtēs. Labrīt. Labrīt. Svētku nedēļu varētu pat teikt droši vien gan darba, gan svētku, viss reizē. Kā jums teiktu, vai var teikt, ka šī ir tāda ievirze ar olimpiskiem tādiem motīviem? Tālāk, augstāk, dziļāk, spēcīgāk par digitālajiem prasmēm domājot nevis to bāzes līmeni, bet jau tā kā iet dziļāk un skatīties uz biznesa vajadzību. Viennozīmīgi. Pirms daudziem gadiem, kad mēs sākām šīs digitālās nedēļas, tad tās pirmās lietas, ko mēs mācījām, bija, kā pieslēgties internetam, kā lietot e-pastu, tādas, kas mums šodien liekas tādas pilnīgākās pamatprasmes. Ja? Un ejot laikam, ar vien vairāk tās digitālās prasmes mainās, un tās nepieciešamības un tās vajadzības, kas mums ir vien vairāk mainās, un līdz ar to šīs te prasmes, viņas iet, es gribētu teikt, tādā dziļumā. Ja? Zināšanu plaisa un labklājības plaisa, vai tur ir kāda korelācija? Tur ir viennozīmīga korelācija, jo mēs vairāk zinām, tad jo mēs esam zinošāki, jo mēs esam konkurētspējīgāki kā indivīdi, jo mēs arī tās organizācijas vai uzņēmumi, kur mēs strādājam, arī ir viennozīmīgi konkurētspējīgāki, jo mūsdienās, es domāju, ka ļoti daudz ko izlemj tas, cik ātri mēs varam pieņemt lēmumus, cik datos balstīti ir šie lēmumi, ja, un kā mēs vispār uztveram to apkārtējo vidi, apkārtējo pasauli. Un tādēļ, ja šajā digitālajā nedēļā mums ir vairāk kā 450 dažādu pasākumu visā Latvijā, gan klātienē, gan attālināti, gan arī ierakstā. Un līdz ar to gribētu teikt, ka absolūti ikvienam ieiet vietnē e-prasmes.lv un jūs noteikti tur kaut ko labu atradīsiet. Un šie pandēmijas gadi mums parādīja to, ka jā, mēs varam mācīties attālināt un tajā laikā, kad mēs varam. Ja? Tā kā es domāju, ka šīs ir iespējas, kuras noteikti. Mēs tiešām esam daudz runājuši gan par attālināto mācīšanos, gan par e-parakstu bez šobām, par digitālo drošību, tajā skaitā e-krāpniecības kontekstā ir daudz dažādu virstēmātu un apakštēmātu, bet kā jums teikt, kas ir tas Latvijas digitālo prasmju prioritārais bloks Latvijā? Jūs saprotat, ka šodien arī viens no pasākumiem, viena no diskusijām ir tieši par digitālo prasmu prioritātēm Latvijā. Nu, kas tad tas ir mums šeit šodien? Es teiktu tā, ka viena no tām lietām ir jā, ka, protams, ka tiem, kuriem nav šīs pamatprasmes, ir nepieciešams šī pamatprasmes. Bet kopumā mums ir nepieciešams, teiksim, lai mēs prastu saprast informāciju, lai mēs prastu saprast analizēt datus. Un aizvien svarīgāka lieta pašlaik ir, par ko mēs vislabkārt runājam, arī tas ir mākslīgais intelekts. Un ja mēs kaut ko nezinām, mēs no tā baidamies. Ja mēs saprotam, kā tās visas lietas darbojas, mēs varam to visu izmantot savā labā. Nevar būt tā, ka mēs saprotam labāk un tad pa īstam sākam baidīties. Es domāju, nu tā jau tālākā perspektīvā. Es ceru, ka nē. Un mums arī, teiksim, viena no tādām lietām, jā, ko mēs 20. Gadā jau aizsākām, no liktas puses bija šīs attālinātās mācības, šīs virtuālās prakses, ja, kur arī maijā mums uzsāksies tieši šīs mācības par mākslīgo intelektu, lai mēs nebaidītos, lai mēs saprastu, kas tas ir, un pēc tam saprastu, kā mēs to varam izmantot savā darbā, savā uzņēmējdarbībā, varbūt arī savā privātajā dzīvē. Nu, kā mēs to visu varam jēgpilni izmantot tā vietā, lai baidītos. Jā, lai gūtu maksimālo labumu. Bet mēs patiešām daudz runājam par digitalizāciju, par konkurētspējas stiprināšanu, par to, cik tas ir būtiski mūsu arī Latvijas ekonomikai, līdz ar to katra mūsu paša individuālai labklājībai. Bet pagājušajā nedēļā tiešām daudz uzņēmēji bija parakstījuši atklāto vēstuli, kas bija izsūtīta, aicinot valdību mainīt centrālās finanšu un līguma aģentūras un arī finanšu ministrijas atbildīgās amatpersonas, jo ar pašreizēju vadību neesot iespējams efektīvi īstenot inovācijas un tieši digitālās transformācijas atbalsta programmas. Jautājumi jums, tāpēc, ka runa ir par digitālo transformāciju, vai jums ir plašāka kāda informācija arī pieejama par šo sūdzību un kritikas iemesliem?
Tie kritikas iemesli ir tādi, ka faktiski mēs visi zinām, ka ir šis attīstības mehānisms, šis finansējums. Ļoti daudz naudas, ko var kur ir, kur tiešām ir ļoti daudz finansējums, bet mums visu laiku buksē šī finansējuma apgūšana. Un faktiski tās programmas, kas ir uzņēmējdarbībā, viņas faktiski nav vēl sākušās. Mums ir pieņemt ministra kabineta noteikumi, bet ieviešana tas viss ļoti, ļoti buksē. Un tas ir gan saistīts ar digitalizācijas dažādām programmām, kas ir atbalstījuši uzņēmumiem. Ja? Gan tas ir saistīts arī ar inovāciju un pētniecības dažādām programmām, atkal uzņēmē darbībā. Un tādēļ, jā, tādēļ tiešām 8 eksportspējīgās nozares, kuras rada lielu pievieno vērtību. Ja? Tādēļ, jā, ir šis jautājums par to, kad mēs esam tie, kas maksā nodokļus, lūdzu, domājam kopā, darbojamies kopā, lai mēs nepazaudētu to finansējumu un lai mēs varētu iet uz priekšu visu kopā. Vai jūs zināt, vai šī, kā jūs sakat, buksēšana, vai tas ir ierēģu neizpratnes dēļ, kūtruma dēļ, kāda tur ir iemesla? Domāju, jo negribētos domāt, ka tā ir ļaunprātība kaut kā. Negribētos domāt, ka tā ir ļaunprātība. Tā viena lieta ir tā, ka mēs vienmēr baidamies no tā, ka tik kaut kas slikts nenotiek. Un no Centrālās finanšu līguma aģentūras puses ļoti bieži ir tas, kad mēs prasām vēl un vēl un vēl dažādas pārbaudes, dažādas dokumentus, kas ir jāuzrāda. Ja? Un tās lietas, kas jau vienreiz ir apstiprinātas ar ministra kabineta noteikumiem, tiek apšaubītas, ka tā nav labi. Ja? Un tur bija viens stāsts par kompetenci centra programmu, kas ir tieši pētniecības un attīstības programma uzņēmumiem, kur uzņēmumi sadarbojoties ar zinātniekiem rada jaunas labas lietas, tajā pašā mākslīgā, izmantojot arī mākslīgo intelektu, ja? Kur faktiski no novembra šī programma buksē, kur uzņēmējiem ir idejas, uzņēmējiem ir gatavi jau projekti, kurus varētu realizēt, bet visu laiku kaut kas buksē. Vai jūs zināt, vai citās Eiropas valstīs no šo atbildīgo iestāžu puses ir tāda pati attieksme kā šeit Latvijā, vai ir citādāk ar piesardzību? Cik mēs zinām, tad nē, jo faktiski tas, ko mēs arī aicinām finanšu ministru, ko mēs aicinām arī Centrālās finanšu līguma aģentūras vadību, ja, ir, kad darbojamies kopā valsts attīstībai, neizturamies viens pret otru ar neusticību, darbojamies kopā. Un tas ir tas mūsu aicinājums, kad mēs gribam iet uz sarunu, mēs gribam iet uz dialogu, nevis, kad mūs tikai visu laiku uztver, jā, ka mēs darām kaut ko nepareizi. Sarunas izskaņā mēs tomēr vēlamies pavaicāt par šīm visām daudzajām tehnoloģiju apgūšanas iespējām, mācībām, visu, ko piedāvā gan likta, gan arī to pašu Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu, to ir iespējams uzņēmumiem un darbiniekiem rīkot. Cik plašas tās iespējas ir tā kopumā iezīmējot? Detaļās mēs nevarēsim šeit ieiet noteikti. E-prasmes LV ir tā vieta, kur to var palīdzēt vairāk. Un kā tad saprast, nu, ko man no tā visa pie sliekšu neapulst, kurā virzienā iet? Šīs iespējas tiešām ir ļoti, ļoti plašas un iespējas mācīties gan ar Eiropas struktūra fonda atbalstu, gan īstenībā ir ļoti daudz bezmaksas programmas arī mums liktā. Ja? Tad šīs iespējas ir visplašākās un ar ko sākt? Es domāju, kad ir padomāt, kas ir tas, teiksim, šodien, rītdien būs visu dienu, būs uzņēmēja diena, kur mums būs dažādas meistarklases, kur tu tieši var uzzināt par to, ko tu varbūt nezini. Un tā lielākā lieta, lai kaut ko jaunu apgūt, ir tiešām saprast, nu, kas ir tās lietas, ko vispār es varu apgūt un ko es varu zināt. Ja? Es domāju, ka drošības nekad nav daudz, kiberdrošība, mākslīgais intelekts, datu analīze, tas man šeit ir tās nu, 3 top prioritātes, par kurām mums ikvienam būtu jāpadomā un kaut kas jauns jāpamācās. Nu, ko lai vērtīga nedēļa visiem iesaistītajiem un pilnīgi noteikti arī, lai tad veiksmīgāk tas dialogs ar atbildīgajiem ierēģiem veidojas, jo būtu ārkārtīgi nožēlojami, ja Latvija zaudētu ļoti lielu Eiropas finansēm, tikai tāpēc, ka ierēģi ir neelastīgi vai kā to nosaukt? Nu, pārpiesardzīgi. Pārpiesardzīgi, tas ir pareizais vārds. Paldies par šo sarunu un lai piesātinātu digitālā nedēļa. Paldies liels. Paldies. Signe Bāliņš šeit pie mums bija studijā, jā, no viena no tām tēmām, droši vien vai atziņām, kā arī filozofiskiem tādiem izrāvieniem jābūt gatavam uzzināt to, ko mēs nezinām un saprast, ko mēs varētu nezināt un ko mums vajadzētu zināt. Nu, tur var aiziet ļoti dziļi, bet jā, praktiski e-prasmes LV noteikti arī var